Tikko veici maratona distanci 2 stundās un 24 minūtēs. Pastāsti, cik smagi tev devās šis maratons? Nu, ja godīgi, šis nebija smagākais maratons, laikam, ka... Karsti, protams, bija, bet mums noveicies vairāk nekā meitenēm. Nebija tik liels mitrums. Protams, skaidrs, ka plīsums bija distances otrajā daļā, bet nu, tas ir diezgan likums sakarīgi priekš 30 grādiem. Bet nu, kopumā varētu arī ātrāk. Domāju, ka drusku tas mitrums patraucēja man tūznos. Un tā bija grūti pēdējos kilometros izņemt likumus. Tā diezgan tagad arī izstīvs, kā jau nevar uzkapt, bet nu, kaut kā tā daskrē. Laikam ar to arī apmierināts par kaut kādu rezultātu jau ka nedēļa. Neesmu domājis, galvenais bija finišēt.